Latvijas universitāte plāno ievērojami samazināt fakultāšu skaitu. Ne Eiropā, ne arī visā pasaulē nav viena modeļa, ar cik fakultātēm strādāt. Nesen konsolidācijas reforma veikusi reitingu ziņā Baltijā labākā Tartu universitāte. Un tajā atzīst fakultāšu skaitu samazināt bija vērts. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Jaunās fakultātes varētu tikt veidotas balstoties Latvijas universitātē esošo zinātņu virzienos. Šobrīd 13 fakultātes pat universitāte savā mājaslapā izdala. Dabas zinātņu fakultātēs, kur ietilpst 5, sociālo zinātņu fakultātēs, kuru kopskaitā ir 4, humanitāro un mākslas zinātņu fakultātēs, kuru ir 3, kā arī vienā medicīnas un veselības zinātnes fakultātē. Konsolidācijas rezultātā izveidoto fakultāšu skaits nebūs mazāks par 4, bet maksimālais fakultāšu skaits varētu sasniegt pat 6 vai 7. Tomēr gala lēmuma pagaidām šajā jautājumā vēl nav. Šis nav pirmais plāns fakultāšu konsolidācijai. Par to runāts gan 90. Gadu beigās, gan 2000. Norāda universitātes rektors. Tomēr šoreiz tam ir labvēlīgākie apstākļi, īpaši no infrastruktūras viedokļa. Universitātes akadēmiskais centrs no atļauju šīm fakultātēm tiešām nākt kopā un vairs nav jāuztraucās, ka viena fakultāte tur ir kaut kur Sarkandaugavā, otra Maskavas priekšpilsētā, tā kā tas ir arī tāds būtisks atbalsts šiem konsolidācijas plāniem. Viena parauga modeļa par to, kā ir labāk, vairāk fakultāšu vai mazāk, nav, norāda augstākās izglītības padomē. To nosaka katras augstskolas individuālās īpašības un vēsturiskais fons. Augstskolas paši par sevi ļoti tagās iekšējās arī tradīcijās balstītas. Un struktūra vienības, kuras viena augstskolā tiek sauktas par, teiksim, katedrā un cita augstskolā, droši vien atbilst kaut kādu citu veidu iekšējai struktūra vienībai. Fakultāte jau principā, viņa tā kā ir, teiksim, administratīvā čaula, kas ietver noteiktu skaitu akadēmisko struktūru vienību. Dažādi fakultāšu skaita modeļi sastopami arī Baltijas valstīs. Katras valsts lielākās universitātes, kuru profilā sastopamas dažādas zinātnes, izvēlējušās katras savu modeli. Baltijā vecākā universitāte Viļņā šobrīd strādā ar 15 fakultātēm. Latvija, kā geogrāfiski, tā arī pēc fakultātēm, šoreiz pa vidu ar 13 fakultātēm. Tikmēr Tartu universitātē pat laban ir vien 4 fakultātes. Tagad nav bijis vienmēr. Pie vēsturiskā modeļa ar mazāk fakultātēm Tartu atgriezusies pavisam nesen, 2016. Gadā. Izmaiņas primāri toreiz bija saistīts ar augstskolas finansēšanas modeļa maiņu. Mazākām struktūra vienībām bija sarežģītāk piesaistīt naudu, turklāt arī administrēšana šobrīd kļuvusi krietni vienkāršāka. Šobrīd neviens no mums nav pret to. Mēs visi esam apmierināti, pat ja dažas jautājuma zīmes joprojām pastāv. Bet principā mēs visi jūtam, ka tas varbūt vēl nav optimāli, bet noteikti ir saprotamāk un efektīvāk. Nav šaubu par to. Ja viss noritēs pēc esošā plāna, Latvijas universitātes fakultāšu konsolidāciju varētu pabeigt ap 2027. Gadu. Bet, lai to pabeigtu, jāsaka šo, tas vēl ļoti jau tūlīt. Pašlaik universitātes iekšēnē par tēmu notiek plašas diskusijas. Tartu universitātes rektors stāsta. Sarunas pirms izmaiņām Tartu nav bijušas vieglas. Lai nonāktu pie vispārējā konsensusa, bijuši nepieciešami veseli 2 gadi. Tā kā arī Latvijas universitātes gadījumā visdrīzāk varam gatavoties ilgākām debatēm. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.